Re! Viss ēters ir te! Vai vēlmi iegūt autovadītāja apliecību un braukt pašam ar savu auto ir uzskatāma par īpašu ekstru cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Tiesību iegūšana cilvēkiem ar kustību un dzirdes traucējumiem aizņem vairāk laika nekā ierasti. Latvijā ir tikai viena nedzirdīgo autoskola un tikai viena aģentūra, kas pielāgo auto cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Gaidot sabiedrisko mediju, labdarības maratona dod 5. Šovakar sižetu sērijā mūžīgā mājasēde kolēģis Dāvids Freidenfelds tikās ar Gati, kas brauc ar auto. Bez rokām. Čau, Dāvi. Čau, čau. Nu, izvizinās ar Škodu, ja? Laižam, sēdies. Gatis Caunītis auto vada ar kājām. Tiesību iegūšana bija garš un piņķerīgs process. Latvijā nebija nevienas mašīnas, kas būtu pielāgota kājas vadībai. Varianti bija ārzemēs un ļoti dārgi. Uz zemes pie pedāļiem atrastos tāds šķīvītis, kas funkcionētu kā stūre. Un līdz ar to man nevajadzētu celt augšā kāju uz stūres un es varētu lejā grozīt. Beigās izdevās iemācīties braukt ar parastu, nepielāgotu auto. Vienīgais ierobežojums – vadīt var tikai ar automātisko ātrumkārbu aprīkotu mašīnu. Kārtojot tiesības bijušas dažādas mulsuma situācijas, bet grūtākais bija iemācīties piesprādzēties. Gandrīz vairāk kā mēnesi, un tas bija vienkārši darot vienu lietu – piesprādzēties. Paņemot jostu, novelkot uz leju, pārņemoties uz otru kāju, un tad iesprādzējoties. Gluži kā teju katram vadītājam, bijis arī kāds soda punkts. Es nejūtos citādāks, un ja man nebūtu bijis kāds sods, es uzskatītu, ka es neesmu nodzīvojis dzīvi ar kaifu. Bet pašlaik Gats vienkārši dzīvo un var darīt lietas, kas ir tik pašsaprotamas. Ja nebūtu vadītāja apliecība, es domāju, es noteikti nebūtu sasniedzis tik daudz, nodibinājis savu uzņēmumu, nebūtu atradis savu sirdsdraudzeni un nebūtu iegādājies savu privāto dzīvesvietu un nebūtu iespējams turpināt virzīties ar vien vairāk ar maziem solīšiem uz pilnīgu, absolūtu neatkarīgu dzīvi. Atslēga brīvībai. Tā klienti saka arī Normundam Smiltniekam, kurš strādā sociālās integrācijas valsts aģentūrā. Tā ir vienīgā institūcija Latvijā, kur aprīko un apstiprina auto ar rokas vadību. Šeit ir šis konkrētā ir jau gatava, sagatava sarežģītā mehanismu, ja, kur ir iespēja nospiest bremzes, ja, kur ir iespēja nospiest bremzes, uzdot gāzi. Ja nepieciešams, ir iespēja viņu nofiksēt. To bremžu stāvokli, ja? Darbnīcā gada laikā tiek izveidotas ap 30 rokas vadības sistēmas. Katram auto nedaudz atšķirīga. Dodam gāzīti maziņi, ja? Laižam vaļā sajūdziņu. Vienas mašīnas pielāgošana maksā ap 1000 eiro. Lielākoties izmaksas gan sedzot valsts, ārzemju varianti maksā ap 3000 eiro. Cilvēkiem, kuriem ir dzirdes traucējumi, autovadīšanas tiesību iegūšanas process nav vieglāks. Latvijā ir tikai viena nedzirdīgo autoskola. Tas ir sociāls uzņēmums un tajā strādā divi instruktori. Šita vēl nerāda to pagriezi. Višķiņu vēlāk. Teikt, pirms krustojumu. Lēnām. Mierīgi. Protams, tas nav ļoti liels ienesīgs projekts. Ja? Tas ir vairāk tāds sirds darbs. Arī instruktora Santa Beitāne norāda, ka auto ir mobilitātes brīvība. Pēc garajām apmācībām ar audzēkņiem izveidojas īpašs kontakts un ir patiesas prieks tos satikt pie autostūras. Arī Ralfs, kuram šodien ir braukšanas apmācības, par iespēju sēsties pie stūras ir sajūsmas pilns. Dāvids Freidenfelds, Oto Ailts, Latvijas televīzija.